būsim Latgalā! Esiet sveicināti jūsu uzmanībai Latgales aktuālākās ziņas īsumā pie mikrofona Elīna Greidāne. Latgales ziņas. Rēzeknē tiks atgriezts vecais sabiedriskā transporta satiksmes schēmu saraksts. No 15. līdz 31. augustam Rēzeknes pilsētas dome organizēja balsošanu, kurā varēja nobalsot par ērtāko sabiedriskā transporta kustības schēmu, izvēloties starp jauno schēmu, kas darbojās no 1. jūlija, vai arī schēmu, kas darbojās līdz tam. Jāatzīmē, ka šāda veida balsošana tika organizēta, jo pilsētas iedzīvotāji pauda plašu sašutumu par jaunis strādāto sabiedriskā transporta maršrutu sārakstu. Jaunā maršrutu tīkla schēma, kas darbojās pēc metro principa, iedzīvotājiem nebija paprātam. Balsojumā par ērtāko sabiedriskā transporta schēmu vairākums balsotāju atzīmēja, ka atbalsta veco sabiedriskā transporta plānojumu, pēc kura satiksme tika organizēta līdz šī gada 1. jūlijam. Apkopojot balsojuma rezultātus, tie uzrādīja, ka veco schēmu atbalstīja 2324 aptaujas dalībnieki, savukārt jauno 1159. Apkopojot gan interneta, gan anketu balsojumu, 62% atbalsta veco schēmu, bet jauno 38%. Pilsētas domē norāda, ka tiks gatavots lēmums par atgriešanos pie vecās satiksmes schēmas. Daugavpilī veidos inovāciju centru. 27. augustā ir parakstīts līgums starp Norvēģijas Karalistes ārlietu ministriju un Latvijas Republikas finanšu ministriju par Eiropas ekonomikas zonas un Norvēģijas finansētās programmas pētniecība un izglītība ieviešanu Latvijā. Iepriekš noteiktu projektu ietvaros pašvaldības cēsīs Daugavpilī, Liepājā un Ventspilī sadarbībā ar Norvēģijas zinātnes centriem un Latvijas augstskolām veidos inovācijas centrus, kuru uzdevums būs veicināt skolēnu karjeras izvēli un zināšanu attīstību zinātnes tehnoloģiju, inženierijas un matemātikas jomās, izstrādājot jaunas interešu izglītības programmas skolēniem, studentiem un skolotājiem. Reģionos veidotajiem centriem būs katram sava specializācija – kosmos, vides zinātnes, dabas zinātnes, informācijas komunikācijas tehnoloģijas un uzņēmē spēju veicināšana, un tās būs pieejamas visiem Latvijas skolēniem, studentiem un skolotājiem. Līdz 2024. gada pavasarim programma pētniecība un izglītība sniegs ieguldījumu pētniecībā balstītu zināšanu attīstībā, veicinās reģionālo sadarbību pētniecībā starp trīs Baltijas valstīm un Norvēģiju, Islandi un Lihtenšteinu, nodrošinās zināšanu un pieredzes apmaiņu starp Latvijas un Norvēģijas augstskolu studentiem un personālu, kā arī veicinās skolēnu zināšanu attīstību un karjeras izvēli zinātnes tehnoloģijas, inženieru zinātnes un matemātikas jomās. Rēzeknes novadā atklās robežsargu ielu. Piektdien, 6. septembrī, 2014. Rēzeknes novada Griškānu pagasta Janapoles ciemā svinīgos apstākļos atklās robežsargu ielu. Svinīgais pasākums norit valsts robežsardzes simtgades pasākumu ietvaros un paredzēts kā valsts robežsardzes simtgadē veltītā velobrauciena noslēgums. Pasākumā piedalīsies valsts robežsardzes priekšnieks ģenerālis Guntis Puļs. Rēzeknes novada domes priekšsēdētājs Monvīts Švarts, Saimas deputāts Edmunds Teirumnieks, bīskaps Jānis Bulis, Rēzeknes valsts poļu ģimnāzijas direktore Valentīna Šidlovska, Rēzeknes tehnoloģiju akadēmijas rektore Iveta Mietula un ekonomikas un pārvaldības fakultātes dekāne Iluta Arbidāne, sadarbības iestāžu reģionālie vadītāji un valsts robežsardzes personāls, kā arī valsts robežsardzes simtgada veltītā velobrauciena dalībnieki. Kultūras pasākumu afiša.
7. septembrī no 15. līdz 22. Daugavpils Dubrovina parkā norisināsies lielākais jauniešu festivāls Daugavpilī – Artišoks 2019, ko organizē Daugavpils pilsētas domas jaunatnes nodaļa. Festivālā piedalīsies ne tikai jaunieši no Daugavpils, bet arī viesi no citām Latvijas pilsētām un valstīm. Artišoks tiek rīkots ar mērķi iepazīstināt jauniešus ar iespējām lietderīgi un interesanti pavadīt brīvo laiku Daugavpils pilsētā, atbalstot visdažādākās intereses, radošo pieeju un aktīvu veselīgu dzīvesveidu. Plašāk par gaidāmo pasākumu aicinājām stāstīt Daugavpils pilsētas domes jauniešu departamenta vadītāju Gunitu Vanagu. Jau šo sestdienu, 7. septembrī, no 12. līdz 22. notiks jauniešu festivāls Artišoks, ko organizē Daugavpils pilsētas domes jaunatnes nodaļa. Šogad jauniešu festivālā būs piesātināta programma un visa koncepcija notiks Daugavpils Dubrovina parkā, kur mums būs arī biedrība Drive 2 Daugavpils, kas aicinās uz automašīnu izstādi. Būs biedrības Latgales dizaina biedrība, kas izgatavos dažādas nozīmītas priekšmetus, ko varēs līdzīgi suvenīrus paņemt, biedrība DJ Pro DJs, kas radīs muzikālu noskaņojumu, un biedrības Top Time Dance Studio, kas sniegs meistarklases un kopīgi varēs ar viņiem padajot, kā arī Daugavpils breika deju skola Factory Kings nodrošinās meistarklases, biedrībā Z Life Energy sniegs zumbas dejus paraugt demonstrējumus, un Sia Belleids iepazīstinās ar elektrocikliem. Un jau no 20. līdz 21. jūs priecēs mūsu slavenā grupa Latvijā Bermundu divstūris, un no 21. līdz 22. būs DJ Stēls, kas atbrauks speciāli priekš mūsu jauniešiem no Maskavas. Un visas dienas garumā no 12. sāksies sporta sacensības līdz 18.00 un no 15.18. varēs jaunieši iepazīties ar Daugavpils aktivitātēm un vistuvākajām aktivitātēm Daugavpilī, ar ko tad viņi var nodarboties ārpus sava mācību laika. Neformālā izglītība, dažādas organizācijas, dažādi projekti, kur var iesaistīt un aktīvi pavadīt savu laiku un, protams, iespēja arī izbaudīt tā kā apmaiņas projektus un iespēja būt ar draugiem vienlaicīgi ārpus mācību procesa. Laipni aicināti 7. septembrī jauniešu festivālā Artišoks. Imosim Latgolā lielā nūtikšona. 8. un 9. septembrī Rēzeknē svinēsim Latgales atbrīvošanas pieminekļa vienoti Latvijai 80. gada dienu. Pēc Leona Tomašicka Meta parauga veidotais tēlnieka Kārļa Jansona Latgales atbrīvošanas piemineklis vienoti Latvijai, kuru tautā dēvē par Latgales māru, Rēzeknē tika atklāts 1939. gada 8. septembrī. 8. septembrī no 19:00 tiks veidoti Ziedu paklāji pieminekļa vienoti Latvijai pakājē. Dāvāsim Latgales mārai pļavā plūktus vai dārzā audzētus ziedus, lai kopīgi veidotu dzīvo ziedu rakstus. Savukārt 12:00 vienošanās lūkšanā. Svētajā misē Rēzeknas Jēzus sirds katedrālē Latgales ielā 88B. Bet 9. septembrī 12:00 svinīgs brīdis pie pieminekļa vienoti Latvijai, kur skanēs uzrunas un apsveikumi muzicēs pūšamo instrumentu orķestris Rēzekne un grupa Baritoni. Pēc tam 13:00 Latgales kultūra vēstures muzejā atbrīvošanas alejā 102 aicina noskatīties dokumentālo filmu Latgales māras ceļš 1939 līdz 1992. Būs iespēja iepazīties ar papildināto un pārizdoto grāmatu pieminekļus un laiks, kā arī ieklausīties to cilvēku atmiņu stāstījumos, kuri darbojās pieminekļa atjaunošanā. Septembra sākumā jau 23. reizi Latgalē notiks poļu kultūras dienas. Senākā Latvijas pilsēta Ludza atkal laipni sagaidīs Latvijas poļu savienības dalībniekus un ciemiņus no Polijas pilsētas Suvalki. Sestdien 7. septembrī Ludzā notiks poļu kultūras dienas 2019 pasākumi. No paša rīta pasākuma dalībnieki pulcēsies pasienē. Svētki sāksies pasienas svētā Dominika
Romas katoļu baznīcā. Tā ir viena no skaistākajām sakrālajām poļu jeb Austrumēropas baroka stila celtnēm Latgalē un visā Latvijā. Svētku turpinājumā no 14. līdz 16. notiks dalībnieku koncerts Ludzas tautas namā. Savu vēlēšanos piedalīties koncertā ir izteikuši vairāku poļu biedrību pašdarbības kolektīvi no Rēzeknes, Jēkabpils, Rīgas, Daugavpils un Liepājas. Koncertā piedalīsies arī pašmāju kolektīvi, pūtēju orķestris Ludza un Ludzas poļu biedrības dziesmu ansamblis. Septītajā septembrī 2012. Latgales centrālās bibliotēkas ģimenes digitālo aktivitāšu centrā notiks biedrības Latgales džeza klubs studija koncerts prezentācija Talants ir spēks. Biedrība Latgales džeza klubs studija aktīvi darbojas nu jau 8 gadus, pulcējot dažāda vecuma mūzikas cienītājus. Šobrīd biedrībā ir vairāk nekā 50 dalībnieku. Viņu muzikālais sniegums ir izskanējis dažāda mēroga kultūras pasākumos ne tikai Daugavpilī un citās Latvijas pilsētās, bet arī Lietuvā un Igaunijā. Biedrībā ir iespējams apmeklēt individuālās un grupu vokālās nodarbības. Darbojas sieviešu koris, tiek rīkotas meistarklases mūzikas un mākslas terapijā. Pasākumā Latgales centrālās bibliotēkas ģimenes digitālo aktivitāšu centrā būs iespēja skatīt biedrības dalībnieku priekšnesumus un uzzināt vairāk par biedrības sniegtajām iespējām. Tas bija Latgales aktualitāšu apskats. Klausieties līdz gada beigām Radio FA un Divu krastu radio ēterā katru ceturtdienu 13.30 ar atkārtojumiem piekdienā 8.30 un 12.30, bet Latgales radio ēterā 14.40 ar atkārtojumu piekdienās 11.25. Savukārt raidījumu pie mums Latgalē klausies Radio FA un Divu krastu radio ēterā piekdienās 15.30 ar atkārtojumiem sestdien 16. un pirmdien 18.30. Latgales radio ēterā piekdienās 14.20 ar atkārtojumu sestdienās 16. Uz tikšanos jau nākamajos raidījumos ar jums kopā bija Elīna Graidāne. Latgalā. Raidījumu veidošanu atbalsta Nacionālo elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome.